Par viedo saimniekošanu interesējas un tai pievēršas arvien vairāk cilvēku. Tā uzrunājusi arī mākslinieci no Latgales, kas piemērota vietu savām iecerēm atradusi Kurzemē. Un nu pamazām kādreizējā fermas darbinieku dzīvojamā māja un apkārtne pārvēršas par eksperimentālo permakultūras laboratoriju. Un tajā viesojās arī Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Pirms nepilniem diviem gadiem Ilona Šauša, Daugavpils māksliniece, iegādājās vairāk nekā 9 hektāru lielu lauku īpašumu Kurzemē, nelielajā Rāņķa pagastā. Viņa smejoties saka, jau bērnībā bija sapnis dzīvot džungļos un pētīt dabu. Kad uzzinājusi par permakultūru, tad sapratusi, ka tas ir viņas aicinājums. Jo visa permakultūra, tā ir dabas vērošana. Tas ir šie permakultūras ēdamie dārzi, tie džungļi, kuras var radīt pati, lai kuras nebūtu. Nevaru nevienu brīdi nožēlot to, kas ir bijis, ko es tā kā keramiķi esmu apgūsti strādājot ar dažādiem instrumentiem, praktiski ar rokām un arī, nu, kā lai saka, vai arī tāda pasīka, bet muskulīši man ir uztrenēti. Paralēli savai mākslinieces izglītībai Ilona kļūs arī par permakultūras dizaineri, kad stādītas rozes par mēslojumu izmantots bēniņos atrastais skaidu siltinājums, kas bijis pārklāts ar baložu mēsliem. Lai laputis neēstu, piemēram, rozes, līdzās ir tā saucamie upuraugi, kas laputīm garšo labāk. Te ir mājiņa vientuļajām bitēm, vaboļu viesnīca, bet kabačiem zemi palīdzējuši uzrakt kūrmi. Ilona uzsver, permakultūra ir viedā saimniekošana, kas izpaužas ne tikai dārzkopībā, bet arī citās nozarēs, piemēram, celtniecībā. Pirtiņai dažas sienas būs no pašas veidotiem zaru paneļiem. Tā kā mākslinieka gleznu rāmi, uz kuriem uzvelk audumu. Un divi šādi rāmi, viens pret otru, starpā presēti zari, kur viņi te presējās, un tad tas viss tiks savilkts kopā. Tā ir ideja, kura ir vienkārši radusies šeit uz līdzenas vietas, nekur YouTube viņas nav. Permakultūras ideja Latvijā attīstās. Ja pirms 12 gadiem dibinātajā biedrībā sākumā bija 5 cilvēki, tad nu jau ir ap 200. Tā rīko festivāls, meistardarbnīcas, kursus un lekcijas. Permakultūras zināšanas, tas būtu tas, kā mums sensenos laikos ir strādājuši saimnieki, mūsu zemnieki, tad, kad viņi dzīvoja uz savas zemes un zināja, ka viņi lielāk nepaliks. Vairāk nebūs, bet viņu svarīgais uzdevums bija saglabāt zemes auglību nākamām paudzēm, lai arī bērni, bērnu bērni varētu dzīvot forši tanī pašā zemes pleķītī. Un tas tad arī ir tas permakultūras uzdevums – padarīt zemi labāku, nekā viņa bija, kad tu sāk. Savu dzīvesvietu Ilona nosaukusi par eksperimentālo permakultūras laboratoriju, jo te daudz kas ir eksperiments. Viņa vēlas te veidot arī līdzīgi domājošu cilvēku kooperatīvu, jo te ir gan pietiekoši zemes, gan dzīvojamās platības. Es domāju, ka šī kustība tiešām varētu palīdzēt cīnīties gan ar ogliskābās gāzes pārlieku daudzumu atmosfērā un visu, jo zemi ir tā, kas spēj to ļoti labi absorbēt. Darbojamies pēc tādiem, nu, ar tādu vīziju, kāda izskatīsies zeme pēc manis pēc 150 gadiem. Ieva Benefelde, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija.